Pirmais treniņš aiz muguras, kāda grozi, kādas bumbas, tādas pašas kā pierasta? Ja godīgi, pēc Taivānas diezgan patīkam. Gan bumbas liekas tīri tādas nedaudz palietotas un stīpes arī diezgan labā kvalitātē grīda patīkam, tā kā pagaidām pozitīvas iespējas pirmais par arēnu. Tev trešais lielais tāds fināla turnīrs un sanāk ik pēc 6 gadiem, 11. Gads, 17. Gads un tagad 23. Kā tu sevis noskaņojies un cik ir nocieties pēc kaut kā tāda? Labi, ka tu tādu faktu zini, es pats nebiju ievērojis, bet nu, tad laikam jāturpina tas progress, ja bija 11. Vieta pirmajā reizē, 11. Gadā, tad 5. Tad nu, jāmēģina augstāk. Kāds savu noskaņojies, ko tu kādas mērķis uzlika? Es domāju, mums galvenais mērķis katrā spēlē ir iet uz uzvaru un jo vairāk tās mēs salasīsim, jo labāks gala rezultāts. Pēc Lietuvas esi bišķi nomierinājies, spēles tāds uzvilcies bija? Jā, tā kā katram mums nāk pa labi izlādēties. Tā kā ļoti labi, ka tas notika pēdējā spēlē pirms čempionāta. Un, nu, protams, nu, labi, ka tas notika, bet nu, ja man jāizvēlās, labāk tad ir tādā situācijā nekā turnīrā. Un, nu, vēsturiski es esmu izmests dažas reizes no spēlēm. Tā kā parasti pēc tam ir nedaudz mierīgāks noskaņojums. Sadzīvi, esi šeit apmierināts? Jā, viesnīca ļoti laba, ēdināšana bijusi arī ļoti laba, tā kā arī, teiksim tā, no Taivānas tāds solīts uz priekšu, tā kā, domāju, visi esam nedaudz labākā garstāvoklī un priecīgāk, kurš mēs ieradāmies Džakartā. Cik daudz esat skatījušies par Libānu analizējušanu spēli? Nu, principā vakarien sākām, izgājām cauri spēlētājiem šodien treniņā jau viņu sadarbībām un, nu, Vēl šodien rīt, šodien mums par vēl ir mītings, bet jā, mums rīt būs vēl metienu treniņš laikam un vēlreiz iziesim visam cauri, tā kā domāju, ka pieteikam daudz informācijas būs par viņiem. Izskatās, ka jums ir nelielas auguma pārsvars šoreiz, vai to izmantosiet? Noteikti mēģināsim izmantot visus pārsvars, kas mums ir, jo mums gan ir auguma pārsvars, gan savā ziņā pret dažiem spēlētēm arī ātruma pārsvars, tā kā mēģināsim visu to, kas mums ir plusiņi izmantot pret viņiem. No manis vēl pēdējais jautājums. Kanāda, Francija, Libāna. Ir kāds spēlētājs, tur ir bijušie vai esošie komandas biedri, pret ko ļoti īpaši gribas tikties laukumā? Tad jāsāk domāt. Zīk, man ir divi jaunie komandas biedri no Oklahomas, kuriem neesmu laiku vēl pavadījis kopā ar Kanādā. Dvaits Paulis, ar kuru spēlējām kopā, tas ir... Nu, protams, to arī būšu noteikti uz priecīgājies satikts, jo no visiem laikam ir tādas tuvākās attiecības arī ar no pretinieku komandām spēlētājiem bijuši. Tāds pārējie es nenāku prātā, kas vēl varētu būt. Paldies tam, līdz dodā. Paldies. Nav in English.